Esiet sveicināti! ASV dati liecināja par jaunām uzmundrinošām pazīmēm, jo ASV bezdarbnieku statusa pieprasījumi bija viszemākajā līmenī kopš pandēmijas sākuma. Tas iepriecināja akciju tirgus, kas rezultējās mazākā nekā gaidīts interesē par ASV ar inflāciju saistīto 10 gadu obligāciju izsoli, kas liek domāt, ka investors inflācijas pieaugums tik daudz neuztrauc. Ģeopolitiskā situācija atbalsta riska apetīti, jo pienāca ziņas, ka Izraela un Hamas pēc 11 dienu cīņām vienojās par pamieru. Kriptovalūtu tirgus, uz kuru nedēļas sākumā bija liels spiediens, arī turpināja stabilizēties. 5 nedēļu laikā Bitcoin zaudēja gandrīz 40% no vērtības. ASV valsts kase ierosināja pasaulē ieviest uzņēmumu ienākuma nodokļa minimālo līmeni vismaz 15% apmērā, lai novērstu valstu konkurenci par zemāko uzņēmumu ienākumu nodokli. Jāatzīst, ka tas ir zemāks par 21%, ko Baidens vēlētos redzēt, bet tuvāk 12,5% likmē, ko vēlas redzēt citas valstis. OECD risina sarunas, un Īrijas finanšu ministrs Donoghue ir optimistisks, uzskatot, ka nolīgums varētu būt gatavs jau šogad. Bijušais ASV valsts kases vadītājs Larry Summers, kurš iepriekš kritizēja Baidena politiku kā visbezatbildīgāko politiku pēdējo 4 gadu desmitu laikā, apsūdzēja Fed par bīstamu pašapmierinātību un nepareizu ekonomikas novērtēšanu. Viņš uzskata, ka gan fiskālās, gan monetārās politikas veidotāji ļoti nenovērtē gan inflācijas, gan finanšu stabilitātes riskus, ārkārtīgi zemo procentu likmju dēļ. Fed prognozes liek domāt, ka politikas likme līdz 23. Gada beigām saglabāsies nulles līmenī, kas pēc Summers teiktā piespiedīs Fed pēkšņi un negaidīti mainīt savu politiku, kas būtiski kaitētu finanšu stabilitātei un ekonomikai. G20 valsts pagājušā piekdienā vienojās par kopēju programmu pandēmijas apkarošanai. Pēc Pasaules veselības organizācijas domām pandēmijas izraisīto nāves gadījumu skaits ir 2 līdz 3 reizes lielāks nekā oficiālie – 3,6 miljoni, un tas ir piesardzīgs aprēķins. Vācija nosaka iebraukšanas ierobežojumus no apvienotās karalistes – Indijas mutācijas straujās izplatīšanās dēļ. No trešdienas līdz svētdienai no Lielbritānijas uz dažādām vidusjūras valstīm ir devušies aptuveni 1300 reizi. Tas nozīmē jaunus riskus šīm valstīm un pandēmijas turpināšanos ar daudz lipīgāku vīrusa paveidu. Dolāra kurs nostiprinājās, un mājien, kā ASV un Irāna tuvojas jaunai kodola vienošanās, veicināja naftas cenu kritumu. ASV atcēla sankcijas pret Vācijas uzņēmumiem, kas iesaistīti projektā Nord Stream 2, kas ir pabeigts jau par 90%. Lielbritānijas inflācija nākamajos 2-3 mēnešos ievērojami palielināsies, pateicoties enerģijas cenu pieaugumam un ļoti zemās cenu bāzes dēļ. Sagaidāms, ka pavasara laikā pamatinflācija pieaugs, jo ekonomika atvērsies un pandēmijas laika zemās cenas tiks paceltas. PVN normalizēšana ir atlikta līdz šā gada septembrim un 22. Gada janvārim. Neparasto cenu kustības un augošās izmaksas, kā arī Brexit tirdzniecības traucējumi nozīmē, ka inflācijas prognoze nākamajiem 2 gadiem ir ļoti neskaidra. Eiropas centrālā banka brīdina par finanšu stabilitātes riskiem. Publicētajā gada finanšu stabilitātes pārskatā ECB saskata paaugstinātus finanšu stabilitātes riskus pandēmijas nevienmērīgās ietekmes dēļ. Ziņojums brīdina par iespējamām haotiskajām korekcijām finanšu tirgos, kas varētu ietekmēt nebankas, kurām ir lieli riska darījumi ar uzņēmumiem ar vāju finansiālo stabilitāti. Eirozonas izaugsme maijā pātrinājās straujākajā tempā pēdējo 3 gadu laikā, jo spēcīga atjaunošanās bija vērojama pakalpojumos, ko atbalstīja izaugsme rūpniecībā. Iepirkuma vadītāja indeks, kas tiek uzskatīts par labu ekonomiskās veselības rādītāju, maijā palēcās līdz 56,9 punktiem. Tas bija augstākais līmenis kopš 2018. Gada februāra. Eirozonas apstrādes rūpniecības PM indeks nedaudz samazinājās līdz 62,8 punktiem, sasniedzot 3 mēnešu zemāko līmeni. Pakalpojumu PM indeks maijā sasniedz 35 mēnešu maksimumu. Tas ir 55,1 punktu. Pieaugošā globālā konkurence par pusvadītājiem liek arvien vairāk valstīm investēt šajā biznesā.
ASV senātā tika iesniegts priekšlikums projektam par 50 ASV miljardiem dolāru investīcijām, pētniecībā un ražošanā šajā jomā. Lai kontrolētu mikroshēmu pieejamību, ražotājs NVIDIA paziņoja, ka ierobežos kriptovalūtu ieguves iespējas tās ražotajās grafiskajās kartēs, lai samazinātu komponentu iztrūkumu citas starpā spēļu konsolēm. Pasažieru apgrozījums aprīlī lidostā Rīga pieauga 18 reizes, salīdzinot ar gadu iepriekš. Tomēr tas ir tikai 9% no pasažieru apgrozības 2019. Gada aprīlī. Kopējais lidojumu skaits pieauga 5 reizes. Pirmo reizi pēdējo 13 mēnešu laikā lidostā Rīga ir pasažieru skaita pieaugums, salīdzinot gan ar iepriekšējo mēnesi, gan ar to pašu mēnesi pirms gada. Lai sasniegtu pasažieru apgrozījumu līmeni, kāds tas bija pirms COVID-19 pandēmijas sākuma, apkalpoto pasažieru skaitam būtu jābūt 12 reizes lielākam. Tas šoreiz ir viss, paldies par uzmanību un tiekamies nākamajā apskatā. Uz redzēšanos!